Gripas epidēmijas dēļ pieaugusi ģimenes ārstu slodze un arī mājas vizīšu darba stundas kļuvušas garākas. Gaidāms, ka drīzumā mājās apmeklējamo pacientu skaits kļūs lielāks, jo epidēmijas laikā mājas vizīte apmaksā valsts. Līdz ar to par 10 eiro vietā pacientiem jāmaksā vien 2 eiro un 83 centi. Slimo gan arī paši ārsti, tāpēc pacients sūdzas, ka ir grūti atrast dakteri, kas slimnieku apraudzīs mājās, pat ja tas ir bērns. Vairāk stās Lienbaris Sermole. Pulksten 12. Dienā daktere Indra Šapela beigusi pieņemšanu kabinetā un gatavojas doties mājas vizītēs. Šodien te jau vai atslodze tikai 4. Pirmdien bija 9, otrdien 8. Miera periods vasarā, tad tur varbūt ilgāka laika vispār nav vai 1-2 vizītes. Ja? Bet nu, tagad, nu, tas ir pats sākums, ja es pieļauju, ka tur varētu arī būt bērniem līdz kaut kādiem 11 skaitļiem dienā ja, tās vizītes. Pieaugušie pacienti pie sevis saucot retāk. Daktere prognozē, ka gripas laikā gan būšot vairāk arī tādēļ, ka jāmaksā mazāk. Tomēr pagaidām galā tiekot. Pieredze citās praksēs gan liecina, ka daktere nevienmēr var atsaukt. Ko darīt, ja slims ir pats ārsts? Ar šādu jautājumu atbildi nesekmīgi meklēja kāda mazas meitenes māma. Citam ģimenes ārstam ir jau savi pacienti, pie kuriem jāpaspēj. Un ieteikums nākt uz polikliniku akūtajā stundā nešķita pieņemams, jo bērnam ir augsta temperatūra. Vienīgā iespēja izrādījās maksas ārsta pakalpojums. Veselības norēķina centrā gan saka, tā tam nevajadzētu būt. Jābūt kādam citam ģimenes ārstam, kurš aizvieto un pieņem pacientus, vai arī, nu, ja nav šāda iespēja vai nav iespēja vienoties par piemērotu laiku, tad ir iespēja vērsties arī pie dežūrārstiem. Ja ārsts uzskatīs, ka tas ir nepieciešams, tad arī dežūrārsts var doties mājas vizītē. Protams, jāatcerās, ka tas ir ārsta darbības teritorijā. Veselības norēķinu centrā arī nesot tādas informācijas, ka ģimenes ārsti būtu pārslogoti. Ja tādas ziņas saņemšot, tad arī domāšot, kā atslogot dakterus. Maksāt mazāk par mājas vizīti varēšot līdz gripas epidēmijas beigām. Norēķinu centrā uzsver, ka valsts kompensēs tos gadījumus, kas saistīti ar aizdomām par gripu. Tādēļ galvārds par to, vai šādā vizītē doties, pieder dakterim, kurš telefonsarunā izjautās par saslimšanu. Ja tomēr izrādīsies, ka aizdomas ir bijušas nepamatotas un pacientam ir kāda cita augšējā apceļu infekcija, šādā gadījumā arī nevajadzēs samaksāt par mājas vizīti kā par maksas pakalpojumu, jo, protams, pacients pats nevar izvērtēt, vai viņam ir gripa vai nav, to var tikai ārsts izdarīt. Piebildīšu, ka pacientiem, kas arī līdz šim bija pilnībā atbrīvoti no maksas par mājas vizītēm, piemēram, bērniem, pirmās grupas invalīdiem un citiem, joprojām jāmaksā nav nekas. Šobrīd lielākā saslimstība ar gripu konstatēta Daugavpilī, Jēkabpilī, Jelgavā un Rēzeknē. Slimību profilakses un kontroles centra dati liecina, ka visvairāk slimojot bērni vecumā no 5 līdz 14 gadiem. Lienbārs Sērmule, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.